Kad jaunietis ar garīga rakstura traucējumiem absolvējis skolu, kāds ir viņa tālākais ceļš? Aina nav iedvesmojoša, jo projām šiem jauniešiem ir grūtāk atrast darbu nekā citiem cilvēkiem ar citu invaliditāti. Viduskurzemes pamatskolā attīstības centrā noslēgusies divu dienu vasaras universitāte, kurā tikās speciālo programmu īstenotāji un likumu veidotāji, lai spriestu, kā situāciju mainīt. Turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Viduskurzemes pamatskolas attīstības centra rīkotajā vasaras universitātē paneļa diskusija sāks ar veiksmes stāstu. Pēc šīs skolas absolvēšanas un iegūtās profesijas galniecībā Janeks Beļēvičs Stalsos izveidojas pats savu amatnieka darbnīcu un veiksmīgi iekļāvies darba tirgū. Skolas direktora atzīst, ka situācija ar šīs skolas absolventu tikšanu pie darba uzlabojās tad, kad sākta darba vidē balstīta profesionālā apmācība. Ja mēs agrāk runājam par 2-3 skolēniem, kas veiksmīgi iekļāvās, tad tagad mēs runājam jau par 60% un vairāk. Statistika rāda, ka aina nav rožaina. Šobrīd Latvijā ir ap 30 000 cilvēku, kuriem invaliditāte ir garīga rakstura traucējuma dēļ. No tiem strādā nepilni 15%, 5% saņem sociālo pakalpojumu dienas centros vai specializētajās darbnīcās. Pārējie nav nodarbināti. Lai arī ir pieejamas subsidētās darba vietas un ir citas iespējas, situācija joprojām neuzlabojas. Ieva Rosne, kurai ir pieaudzis dēls Kristers ar garīgu rakstura traucējumiem, uzsver, ka joprojām sabiedrībā ir stereotipi, ka šie cilvēki neko nevar, neprot vai baidās komunicēt ar viņiem. Ieva izveidojusi vietni Faveo, kurā palīdz cilvēkiem ar invaliditāti atrast viņu spējām piemērotu darbu, jo tādu var darīt arī Kristers. Mans dēls, viņam ļoti patīk darboties svaigā gaisā, viņš varētu noteikti tīrīt sniegu, grābt lapas. Viņam patīk ļoti būt arī tādam atbalstošam. Viņš, tiksim, palīdziem ar rūpējas, vai visiem viesiem ir ieliec ūdens, vai novāc traukus, vai saliek trauku mazgājumā mašīnā. Tie ir tādi darbi, kurus viņš noteikti, ka viņš jau var darīt, un cerams, ka tas arī no viņam izdosies atrast kādu vietu, kur viņš to varētu darīt. Ieva Rosne uzsver, ka daudz jomas uzlabošanā var izdarīt dažādas organizācijas, bet valsts līmenī būtu jāsakārto, piemēram, pabalstu sistēma, lai to nesamazinātu, ka šāds cilvēks saņem kaut nelielu atlīdzību par savu darbu, jo projām daudz jāstrādā arī pie sabiedrības izglītošanas. Ko es redzu arī šajā diskusijā, ir vairākas neskaidrības, kas ir normatīvos aktos un likumdošanā, pie kā šobrīd mums ir arī izglītības ministrijā izveidot darba grupa, lai gan precizētu tas, ko mēs tam katru vārdu saprotam, gan arī skaidri saliktu, kādā veidā, teiksim, šī profesionālā izglītība var attīstīties tālāk. Otra lieta ir sabiedrības attieksmes maiņu pret cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Šobrīd nodarbinātības aģentūra veic pilotu projektu, kurā mentori mēģina tieši cilvēkus, kam ir invaliditāte, aizvest līdz darba tirgumu, līdz darbdevējiem. Tas, kas būtu vēl jādara, attīstīt šo mentoringa pakalpojumu visā Latvijā. Mentoru pakalpojumu plašāk plānots ieviest nākamgad. Tiek strādāts arī pie motivācijas programmas uzņēmējiem. Ieva Benefelde, Lanspēršavits, Skrundas televīzija.